Aptaujājot 580 veselības aprūpes nozarē studējošos, 51,5%, tātad vairāk nekā puse, atzina, ka viņi nesaprot krievu valodu nemaz, vai arī to zina ļoti vājā līmenī. Taču visbiežāk studenta dzīvē krievu valoda ienāk tik līdz topošais mediķis mācību uzdevumā nonāk ārstniecības iestādē. Lūk daži no studentu komentāriem. Esmu piedalījusies nodarbībās, neko nesaprotot, par ko runā pacients. Esmu redzējis, ka nodarbību laikā studenti iesāk sarunu ar pacientu latviešu valodā. Pacients runā tīri labi. Docents sāk nomainīt valodu uz krievu. Studiju laikā bieži esam devušies pie pacientiem, kuri runā tikai krieviski. Es nespēju saprast prakses būtību, ja valodu nesaprotu un man nav rīku, lai atrastu efektīvu risinājumu. Krievvalodīgie studiju kolēģi mēdz uzsākt diskusiju krieviski un lektors to turpina krievvalodā. Studiju procesā ir sanācis, ka pasniedzējs iedod pacientu, kurš runā krieviski un arī neko nepalīdz iztulkot. Vērsties pie tāda pasniedzēja jau nav baigā jēga, ja viņš jau pirmajā momentā paskatās uz studentiem kā uz jocīgiem, kas nesaprot krievu valodu. Šajā gadījumā tā ir klaja Latvijā dzīvojuši latvisku runājušo cilvēku diskriminācija. Tie studenti, kuri nezina krievu valodu, ļoti bieži baidās prasīt palīdzību vairāk nekā pusi, jo viņiem bail no mobinga, no nicinājuma. No naidīgiem izteicieniem tieši no jau certificēto un esošo veselības aprūpes speciālistu vidus. Jo klasika ir tāds teiciens, kā tu Latvijā iedošanies strādāt bez krievu valodas, tev vajadzētu strādāt morgā, tur tu nevienu ar savu krievu valodas nezināšam nenogalnāsi. Līdzīgi topošo medicīnas speciālistu komentāri parādās arī pie temata par eksāmeniem. Gala pārbaudījumā viena no eksāmena daļām ir darbs ar pacientu. Tas nozīmē viņu iztaujāt, iegūt svarīgu informāciju un par secināto runāt ar eksāmena komisiju. Vairāki studenti norāda, ka arī šādos pārbaudījumos, kas ietekmē viņu vērtējumu, var gadīties, ka piešķir pacientu, kurš nerunā vai negrib runāt latviski. Tas rada papildu stresu. Tikmēr universitāšu pārstāvji apgalvo, ka vērtējums šī iemesla dēļ netiek samazināts. Es neesmu dzirdējis daudzus gadījumus, kad šādi tiek diskriminēti latviski runājošie studenti tiešām. Un pasarga Dievs, ja es uzzināšu, ka kāds no eksaminētājiem ir teicis, ka tā kā jūs neprotat krieviski, tad es jums pazeminēšu atzīmi. Nu, tad es domāju, ka šim mācības spēkam būs jāatstāj darbs Latvijas universitātē. Ja studējošais eksāmena kārtotājs tajā brīdī atzīst, ka viņš nesaprot pacientu, nesaprot, ko pacients... Pret viņu noteikti nekādas sankcijas netiek vērstas, viņam ir iespēja samainīt šo te pacientu. Līdz šim brīdim, nu, cik es esmu universitātē, nav bijis neviens studējošais, kurš nav nokārtojis valsts pārbaudījumu, tikai tāpēc, ka viņam ir bijuši kādas komunikācijas vai valodas barjeras. Sižeta veidošanas laikā uzzinājām, ka šogad bērnu slimnīca no augstskolas saņēmusi lūgumu uz valsts eksāmenu sarūpēt valsts valodā runājošus pacientus. Ja eksāmena kārtotājam ir šaubas, ka viņa eksāmena vērtējumu ietekmējusi svešvalodas nezināšana, viņam ir tiesības eksāmena rezultātus pārsūdzēt. Zando Zobalo, Divorža Pickis un Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.